Namaste. Šodien es vēlējos jums parunāt par procesu, kas notiek pie kopējām meditācijām. Tātad, ja jūs vēlaties piedalīties meditācijā, kur, piemēram, tiek kāda no tēmām ir, kad par mieru pasaulē, lai nodzēst ugunsgrēkus, it kā ļoti labs nodoms cilvēkiem, un viņi tiekās, jo pasaulē ir vajadzīgs miers, vai vēl labākā gadījumā, kad meditē, lai, piemēram, kādi valstsvīri pieņemtu konkrētus lēmumus. Un pēc tam cilvēki brīnās, kāpēc viņiem dzīvē paliek slikti, vai vispār nesaista to ar šo meditācijas procesu. Un sāksim pirmkārt ar to, kad atgādināšu, tas ir mans redzējums, kā es nolasu lauku un ko es arī redzu praksē, kad pie manis nāk cilvēki. Tātad cilvēki, ja ir liels meditācijas, kur aicina tātad publiski šeit pievienoties, atnāk ļoti dažāds cilvēku spektrs, teiksim tā, ar dažādām viņu iekšējām frekvencēm, ar viņu tādu, kurā katrs mēs esam kaut kādā līmenī, garīgā līmenī, kā mēs uz pasauli skatāmies. Un tātad iedomājieties, atnāk 30 cilvēki, un 70% no šiem cilvēkiem ir neapmierināti ar valdību, viņi neapmierināti ar dzīvi, viņi neapmierināti ar saviem vecākiem, ar saviem vīriem, sievām, bērniem, un viņi ir atnākuši meditēt par mieru. Tad tie 30% sanāk, kas ir savā centriskumā, savā apzinātībā, viņi ļoti labi, piemēram, saprot viņi redz savas ēnas. Viņi tā pilnīgi zina, ka viņam, piemēram, ir tas un tas, ja? Kad nav viens rosals iekšējs, bet viņš zina, ko viņš dara, kāpēc viņš dara, ar ko viņam tā kā jāstrādā un kas viņam ir tie iekšējie triģeri. Tad, lai kā šie cilvēki 30% gribētu kaut ko darīt, viņu enerģija meditācijas laikā tiks samazināta, jo kopējais lauks paņems, kā lai saka, vidējo aritmētisko, un kur visi būs vienādi. Ja, jo kā meditācijās ir, mēs vienojam vienoto lauku tagad, un tad tūlīt. Ja, tā kā ar to ir jārēķinās, un kā ir lielākoties arī jūs aizejiet, jūs atverieties tam kopējam laukam, jo taču ir jāatverās un visiem jāmeditē par mieru. Un tad ir mirklī, ka tie 30%, kas ir savākti, kas ir apzināti, viņi atverās, tad viņu līmenis nokrīt vidējām, statistiskajam kopējā laukā. Tas ir viens. Otrs, ja meditācijās ir tā doma, kad es glābšu pasauli, es iešu, es darīšu, es zinu, kā ir labāk. Un lai cik labs ir tas, kas vada šo meditāciju, visu cieņu, kā teicu, tas ir mans viedoklis no tā, ko es redzu, kas notiek laukā. Redziet, kā kleps, nevar parunāt. Jā, tad tāds uzstādījums, kad es zinu, kā ir labāk, es zinu, kā vajag, neņemot vērā, neredzot lielo kopskatu pasaulē, kāpēc tas notiek, kādi ir līgumi cilvēkiem ar cilvēkiem, kā valstīm, zemēm jāaiziet savs ceļš. Šeit notiek tas, kad nebūtu jūsu mērķis sasniedz to, ko jūs vēlties, bet lielākoties šī enerģija aiziet destruktīvām
destruktīvai programmai, tāpēc, ka jūs ziniet, kā ir labāk. Jo jūs ejiet ar to, es zinu, kā vajag. Bet neaizdomājieties par kopējo aspektu, kāpēc tas notiek pasaulē. Un vēl runājot par šīm miera meditācijām, ja cilvēks, kā es teicu sākumā, ir iekšēji dusmīgs, nelaimīgs, neapmierināts, un viņš lūdzās par mieru pasaulē, neskatoties par to, kas notiek viņā pašā, lielā mērā viņš savu neapmierinātību iznes apkārtējos, un viņš saņem spoguli to, kas ir viņā pašā. Un pēc šādām meditācijām tādi apzināti ļoti cilvēki dažreiz ir tā, ka viņiem pēc tam pazūd finanses, viņiem viss iet, kā lai saka, kuverku kaverku, viss aiziet uz mīnus, un viņi nesaprot, kāpēc tā notiek, jo cēlu mērķu radīti, viņi iet un meditē par mieru pasaulē, un pat neaizdomājās citreiz, kad šis nepatikšanu tāds kā vilnis ir sācies tieši pēc šīm meditācijām, lai tā kā augstākie spēki vienkārši sadot pa biksēm, ka tu esi aizgājis ne tur, kur vajag, un ne, tā kā nevajag tādā lauciņā ievies kārtību, kādu tu to vēlies. To es gribēju šodien jums tā kā translēt, lai jūs aizdomājieties, un tāpēc arī ļoti daudziem cilvēkiem, kas ir jau tādā apzinātībā, kas lasa savu lauku, lai citu lauku, viņiem šobrīd negribās iet uz meditācijām, un viņi tā kā pirms tam varbūt ir ļoti gājuši, un šobrīd ir tāds, ka nē, tāpēc, ka tas dažādais nav ne labāks, ne sliktāks, protams, bet kaut kādā posmā tas vairs neuzrunā cilvēku, jo tu saproti, ka tas, ko tu redzi, tas ir atspūgs lielākoties arī tev pašām. Un, protams, jūs varat teikt, kāpēc mūki meditē par mieru, un ir šīs grupas, kas meditē, un pat ir zināts pierādīts, ka tas ir, kā lai saka, ka tas ir pierādīts, ka tas strādā. Un tad šeit varētu teikt tā, kad mūki, lamas, viņi meditē no sava veseluma, viņi stiprina savu iekšējo spēku, kā rezultātā apkārtējais lauks viņiem mainās. Neaizmirsīsim, kad šie augstākie lamas un arī tie, kas jau praktizē ļoti labi, viņi var doties, sēžot vienalga meditācijas zālē vai kur, viņi dodās ar apziņu uz to vietu un meditē par mieru iekš katra cilvēka, lai katram cilvēkam, kas ir tanī vietā, lai viņam notiek tā, kā ar viņu notiek pēc iespējams saudzīgākā procesā, viņš iziet tam cauri. Bet viņi nemeditē, lai notiktu, kā viņi grib, jo ir augstāks plāns, kas nosaka kārtību, un, kā jūs saprotat, hierarhijā jūs nevarat meditēt un noteikt, kā augstākam plānam, vienalga vai tā ir tumsa vai gaisma, kā jūs varētu to teikt, kā viņiem šobrīd rīkoties. Bet ko tanī mirklī, un pirmkārt arī konkrētais lauks, kur jūs atverieties gaismai vai kā, jūs, protams, ja jūs atnācāt tīrāks, tad viennozīmīgi jūs no turienes neaiziesiet tik tīrs, kā esiet atnācis, kā es teicu, ja lielākā daļa no šiem cilvēkiem nav saskaņā ar savu iekšējo būtību. Un tad, kad mēs esam saskaņā ar savu iekšējo būtību, tad šī meditācija jau ir daudz savādāk. Tad cilvēks meditē uz savu, kā teikt, iekšējo spēku, un līdz ar to viņš šo spēku nes pasaulē. Un tās ir divas dažādas lietas. Tas ir līdzīgi arī, kad ir tādas, neteiksim, ka tās spēka vietas, bet kur arī ir ļoti liela enerģija, vai mēs dzirdam kādus notikumus,
kur mums liekas ir ļoti netaisnīgi, un mēs tad sanākam un tā kā meditējam, mēs skaitam lūkšanas vai kaut kādā vēl citādā veidā taisam kaut kādus rituālus, lai to apstādinātu, un tad arī tieši tāpatās cilvēkiem var sākties ļoti liels galvasāpes, viņiem paliek ar veselību slikti, jo viņi ir pārkāpuši šo principu, kad ir tās teiciens, kas pasaulē notiek, viss notiek uz labu, jo bieži mēs no cilvēciskā viedokļa neredzam šo lielāko plānu, kāpēc tas notiek. Un tāpēc ļoti svarīgs ir, kad jūs ejiet meditēt, tad es ieteiktu jums, ja jums patīk šī kopiena, kurā jūs meditējat, patīk tas, saglabājiet savu, kā lai saka, savu čaulu un neizplūstiet tagad kopējā meditācijā. Vienīgi, ja tas ir mazas grupas meditācija, kur jūs esiet visi vienādā enerģētiskā līmenī, ja, tad jūs nepiesārņosiet otru lauku, un jūs varēsiet uzlādēties uz tā. Bet, ja jūs pirmkārt vēl neziniet šos cilvēkus, un viņu ļoti daudz, un neziniet riktīgi arī šo, lai cik labi cilvēks runātu, tas, kas vada meditāciju, jūs neziniet, kādi spēki aiz viņu stāv. Un kā es teicu, ja daru jūs vērīgus, ja cilvēks ir ar tādu, es zinu, kā labāk, mēs tagad darīsim, mēs iesim, mēs cīnīsimies, tad šeit viennozīmīgi jums ir jāsaprot, kad aiz šī cilvēka stāv destruktīva programma, jo visa šī enerģija tiek novirzīta šim tā kā šai struktūrai, kas stāv aiz šī cilvēka. Un jūs vienkārši atdodiet savu enerģiju tā kā labā vārdā, jo arī es biju saskārusies praksē, kur cilvēki pirms laika bija lielie ugunsgrēki un plūdi meditē, lai to visu apstādinātu, bet smalkā plānā tas izskatījās daudz savādāk, jo zeme sevi attīrīja. Un te ir tā lieta, kad cik cilvēki ģenerē dusmas, aizvainojums, viss cilvēks laukā mums. Un tad lauks ir blīvs, kāpēc cilvēki iet uz mežu, jo mežs māk sevi attīrīt. Jā, bet pilsētu vide, ļoti daudzu cilvēku vide, kur ir kara darbības, jā, vai kaut kādi piemiņas vietas, viņas nespēja sevi ģenerēt un attīrīt. Un līdz ar to zeme ik pa laikam notiek šie ugunsgrēki, lai sadedzinātu šo blīvumu, kas ir zemē riņķī. Un tad sanāk, kad ir dievišķā augstākais plāns, kad koki, daba, dzīvnieki, viņi sevi ziedo šim augstākām mērķim, lai zeme varētu elpot, jo tas blīvums, kas ir, viņš neļauj zemē tik, ja jums ir plaušu karsons, jums arī ļoti grūti elpot, tieši tāpat ar zemē. Un tad šī daba, viņi slēdz līgumu ar augstākiem spēkiem, un tāpēc viņi šeit ir nākuši, viņi sevi ziedo, lai attīrītu zemi, un tad sanāk, es zinu, kā labāk, es gribu apturēt ugunsgrēku, un sanāk, jūs iemaisieties dievišķajā plānā, kā rezultātā viennozīmīgi, pēc tam dzīvē kaut kas neiet tā, kā jums to gribētos. Tāpēc es jūs ļoti uzrunāju būt ļoti uzmanīgiem, klausīt savai iekšējai būtībai. Ja jūs esiet meditācijā un jums tajā mirklī liekas, ka kaut kas šeit tomēr nav labi, es jums ieteiktu uzticēties vispirms sev vai uztaisīt sev, kā saka, olu,
kad visa mana enerģija paliek tikai vienīgi pie mani, un es esmu tajā meditācijā, un es stiprinu savu iekšējo kodolu, es ieraugu varbūt savu ēnu, ko es vēl neesmu redzējis no cita konteksta, iepazīstu sevi vēl labāk, kas ir pats labākais, ko mēs varam darīt. Mēs varam maziem soļiem sevi likt kopā uz veselumu un iziet ārpus dualitātes un ārpus vērtēšanas, citu cilvēku vērtēšanas, kas arī ir destruktīva programma. Un šeit ir jāsaprot, tā, kad jūs sākiet vērtēt citus, tad jūs sakiet, es noķēru šo programmu, man viņa ir. Un tad apskatāties, kāpēc jums gribās kādu cilvēku tā kā salīdzināt, pateikt savu vērtējumu, kas aiz tā slēpjas. Un tādā mirklī, kad jūs ieraugiet savu ēnu, tādu, bet jūs viņu redzat, jūs viņu pieņemat. Es ieraugu, nevis viņam manī ir, bet es viņā neskatos. Es viņu ieraugu un saku, jā, es tevi redzu, jā, es tevi ieraudzīju, tu esi tā kā, jā, tu esi. Tādā mirklī tā ēna jau zaudē savu spēku, jo jūs viņu esiet ieraudzījuši, teiksim, tā ir šīs destruktīvās programmas, jūs viņu esiet noķēruši. Un tālāk jūs katrā reizē, kad jūs noķeriet, jūs varat teikt, stop, es tevi redzu, bet analizēt, ja? Tātad, kāpēc man viņa ir? Tātad viņa man parāda vēl to tur skaudību, nenovīdību, ja, vai kaut ko, un šķetiniet vaļā, un tā programma, viņa tā kā tāda milti izskaist vējā un beidz savu eksistenciju. Jūs viņu esiet ieraudzījuši, iztīrījuši un pieņēmuši kā mācību stundu. Tāpēc esiet ļoti vērīgi šobrīd uz visām meditācijām, kur jūs ejiet uz kundalīni, jebkurām praksēm, uzticieties sev, aizmirstiet visu, ko ziniet, aizmirstiet, ko jums stāsta cilvēki, uzticieties, vai jūsu būtībai šobrīd tas ir vajadzīgs, vai jums tas patīk, vai jūs tas nelauž kādā ziņā, un vai tās enerģijas jums ir pieņemams. Bet, kā teicu, tur, kur zina, kā ir labāk, lielākoties ir noslēgti līgumi ar destruktīvām programmām. Un tur cilvēki, kur sēž, lai vairotu, tā kā spēcinātu savu spēku, izietu no, kur ir vienāds līmenis enerģētisks, ja, saskaņā ar to, ar nodomu, lai katram atrasināts pēc iespējas smalkāk, pēc iespējas vieglāk šie visi konflikti, jo ir līgumi, ir ļoti, cilvēkiem, kas nāk uz zemes, viņiem, jūs saprotiet, ir daudz visādi līgumi, kam ir jāiziet, un jāļauj šiem cilvēkiem iziet, un tas atkal māca pieņemšanu un nesodīšanu, ka tas cilvēks ir kādā vai no tādā pusēm, no cilvēciskā viedokļa pieņemt un ļaut viņam izdzīvot to, kas viņam ir jāizdzīvo, bet arī saglabājot savu iekšējo kodolu, nenodarot pāri sev pašiem, jo jūs saprotiet, ka viss enerģijas ļoti mainās šobrīd, mūsu uztvere ir arvien smalkākā, ļoti daudziem parādās sajūtas, padomāju, notika, ja, tātad te arī es padomāju, notika tieši tāpat ar visām domām, kā viņas materializējās, un jau vienmēr cilvēks ir tik apzināts, ka viņš domā tikai to pašu labāko. Viņš vienkārši vārā savā katlā, un arī tam ir vieta būt, jo tā ir viņu izvēle vārīties tai savā katlā, un tu vari neiesaistīties, tev nav jāglāb. Šis ir vēl viens faktors visās meditācijās, kur kaut kas ir jāglāb, jūs saprotiet, kad es tā savu destruktīvā, jo tad cilvēks, ka viņš ir savā veselumā, viņš apzinās lielāko plānu, augstākos likumus, viņš neiesaistās neviena glābšanā, viņš ir tendēts uz sevi, tā ir jauna, citi teiks, tu esi palicis vai augstāks vai vēsāks, nē, cilvēks zina dievišķo kārtību, viņš zina,
kad fokus ir uz viņu un viss atbildes ir viņā un viņam neviens nav jāglābj, neviens nav jāskrien, kā saka, tramvajam pa priekšu. Bet, ja tu vari, ja tev palūdz, tad tu arī vari pateikt un padalīties un tā, bet nevis darīt, ka es zinu, kā ir labāk. Tāds šodienas pārdomas mans. Ņemiet par labu. Namastē.